Re, viss ēters ir te! Partija par cilvēcīgu Latviju gaidāmajās saimas vēlēšanās startēs kopā ar Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju kā partija apvienība – apvienība Latvijai. Šodien preses konferencē partija apvienība skaidroja, ka abas partijas vienojot sociāldemokrātiskie principi un tradicionālās vērtības. Turklāt nav izslēgts, ka apvienībai varētu pievienoties vēl kādi politiskie spēki, kas atbalstītu šos principus. Piesakot dalību saimas vēlēšanām, abu politisko spēku vadītāju uzsvēra, ka primāri risināšot vienkārši šo cilvēku vajadzības, piemēram, viegluprātīgo aizņemšanos ar ātro kredītu starpniecību, darba samaksu aploksnēs, emigrācijas un citus jautājumus. Šobrīd, darbojoties saimē, es neredzu, ka ir tāda rūpe vai saprašana par to, ka, kas mums draud tuvākajā laikā. Un mēs uzskatām, ka apvienojot spēkus, mēs mēģināsim, protams, arī, kā Jānis teica, mēs mēģināsim piesaistīt vēl kādus politiskos spēkus, kas atbalsta mūsu redzējumu un vienoties tā kā vienotā spēkā startēt vēlēšanās, lai beidzot tā parastā cilvēka vajadzības aizietu līdz augstajām nama sienām, lai lēmumi, kas tiek pieņemti valstī, tiek skatīt ar cilvēku acīm. Latvijas sociāldemokrātiskajai strādnieku partijai iepriekš saimas vēlēšanās pietrūcis balsu, lai iekļūtu parlamentā. Bet partija par cilvēcīgu Latviju ir bijusi KPVLV, ko pirms pagājušajām saimas vēlēšanām izveidoja Artus Skaimiņš un Aldis Gobzems. Taču pēc nonākšanas saimā iekšēja domstarpība dēļ partija izjuka.